Katram no mums ir savs stāsts, kurā ir kāpumi un kritumi. Raidījumā cilvēki stāsti, mēs kopā ar raidījumu varoņiem stāstīsim viņu stāstus. Par iespējām, par laiku pasniegt roku, kur saņemt palīdzību un kā palīdzēt citiem. Šajā raidījumā meklēsim atbildes, kā cilvēkiem ar fiziskiem un garīgiem traucējumiem atrast darbu, iekļauties sabiedrībā un sasniegt savus sapņus. Sveiks, Māri! Mēs Sveik. Ar tevi jau tikāmies pirmā raidījumā. Bet šodien es gribu uzzināt, kādi ir priekšnoteikumi tam, lai cilvēki iejusties sabiedrībā, atrast darbu un sasniegt savus dzīves mērķus. Pirmais un galvenais jau laikam, kā jebkuram cilvēkam ir īstā profesija, īstais darba devējs, īstā vieta, un lai spējas sakristu ar iespējām, bet bieži vien cilvēkiem ar invaliditāti ir tā problēma, kad ir nepieciešams kaut kāds atbalsts, vai tie ir noteikti palīgi līdzekļi, varbūt tās vairāk cilvēkiem ar kustību traucējumiem, savukārt cilvēkiem ar garīgas raksturu traucējumiem, tas ir atbalsta persona. Un šajā gadījumā vainu tā ir paša darba devēja, kāda saprotoša un zinoša personāla klātbūtne. Vai arī kāda cilvēka, kurš spēja atbalstīt, ievadīt darbā, novadīt apmācības un parūpēties par to, lai starp darba devēja un darba ņēmēja nerastos nevajadzīgas problēmas. Vai šādi atbalsta mehānismi ir pieejami vai tie paši par to jāgādā pašam cilvēkam ar invaliditāti? Ir tādā valstiskā līmenī mums šobrīd tādu pakalpojumu nav. Ir Nodarbinātības valsts aģentūras atsevišķas programmas, kas veicina cilvēku ar invaliditāti integrāciju darba tirgū. Rīgas pilsētā ir pieejams pakalpojums cilvēkiem ar kustību traucējumiem, funkcionāliem traucējumiem, kas nodrošina atbalstu. Savukārt personām ar garīgu raksturu traucējumiem šāds pakalpojums nav pieejams. Tas būtu ļoti nepieciešams. Bet uz doto brīdi pašiem darba devējiem, darba ņēmējiem ir jāmeklē šāds starposms, šāda cilvēka un sapratne savstarpēji. Vai ir nodokļu atlaides, ja nodarbina cilvēki ar invaliditātes grupu? Uz doto brīdi nav. Un atkarībā daudzās Eiropas valstīs ir izstrādāti dažādi atbalstoši mehānismi, kā piemēram kvotu sistēma vai nodokļu atvieglojumi. Latvijā tiek uz doto brīdi klasificēts, ka visi cilvēki ir vienlīdzīgi un šādas nodokļu atlaides netiek piemērotas uzņēmējiem, kas nodarbina cilvēkus ar invaliditāti. Savukārt cilvēkiem ar invaliditāti? Tiek piemērot nodokļu atlaidi. Atvieglot sociālās apdrošināšanas iemaksas. Vai cilvēkiem ar invaliditāti ir grūtāk integrēties sabiedrībā, atrast darbu un īstenot savus hobijus? Šī ir katra individuālais stāsts. Ir cilvēkiem, kam ir atbalsta loks vai ir īpašas spējas kaut ko darīt, un viņiem tas sanāk ļoti viegli un dabiski. Bet noteikti ir cilvēki, kam ir ļoti grūti, ir cilvēki, kam funkcionālie traucējumi rada objektīvas grūtības darīt tās lietas, kas viņiem patīk, darīt lietas, ko viņi gribētu darīt, un līdz ar to ir nepieciešama atbalsta mehānismi, vai atkal kāds, kurš palīdz, vai ir palīgi ierīces, kas to veicina, dara un atļauj. Bet tomēr primāri pašam cilvēkam ir jābūt tam, kurš grib kaut ko sasniegt, un tad mēs apkārtējai varam palīdzēt. Protams, iekšējā motivācija ir tas, kas mūs virza uz priekšu neatkarīgi no tā, vai mums ir funkcionālie traucējumi, nav funkcionālie traucējumi, un vai mēs kaut kādā veidā atšķiramies vai neatšķiramies. Paldies, Māri! Raidījuma turpinājumā iepazīsimies ar Mārtiņu, kurš ir neredzīgs, toties ir karatists, masieris, fizioterapeits un ir ceļā uz savu sapņu sasniegšanu. Ciemojamies pie Mārtiņa sporta zālē, kur jaunieci ikdienā aizvada karatē nodarbības. Sveiks, Mārtiņ! Sveiki! Jā, es zinu, ka tu esi gandrīz neredzīgs, tu esi arī fizioterapeits, masieris, austrumcīņas mākslas speciālists. Kā tu to visu paspēji? Pareizi laika plānošana mūsdienās ir, kā saka, labs līdzeklis, kā to visu var izdarīt. Kāda ir tava ikdiena? Jo mēs zinām tavu specifisko veselības stāvokli. Kāda ir tava ikdiena? Kā būt fizioterapeitam, gandrīz neredzīgam? Kā nodarboties ar sportu, ja tu neredzi? Nu, tas ir tāpat kā visiem citiem cilvēkiem. No rīta ceļos, brokastis, protams, šajā jomā es esmu izlepis ne no mājas, ne soli bez siltām brokastīm. A vispārējais ir tāpat kā visiem pārējiem.
No rīta pacienti, klienti, pēc tam atkal mājas vizītes, pēc tam vakaros trīsreiz nedēļā treniņi. Nedēļas nogalēs parasti ir pirts pasākumi vai klienti, kas mani sauc pa visu Latviju, lai es braucu pie viņiem uz pirtiņu. Tā tu varētu teikt, ka redzes traucējumi nav problēma vai šķērslis? Nē, absolūti. Viss ir atkarīgs no paša cilvēka, ko viņš vēlās, ko viņš grib. Un vienīgā, nosauksim to par mazu problēmu, ir pareizi izvērtēt, ko var, ko nevar izdarīt cilvēks ar redzes traucējumiem, a vispārējais ir paša rokā. Jo, ja ir roka un kājas un galvas pleciem, tad var izdarīt visu. Kad nonāca līdz lēmumam kļūt par fizioterapeitu? Tas bija, godīgi sakot, nejauši, jo beidzot 9. klasi bija vasarā nometnē visai federācijai, kurā es skaitos, sabraucu visu treneru audzēkņu un man uzdeva jautājumu treneris, ko es domāju tālāk darīt. Un sēžot uz soliņu pie kopmītnēm, kurās mēs dzīvojām, sevi pieķeru pie domas, ja mani māca cilvēku neutralizēt ekstrēmā situācija ar vienu sitienu un tā, lai nebūtu iespējas man neko izdarīt, tad kāpēc, ja es māku salauzt kaulus, kāpēc, lai es neiemācītos viņus sadakterē. Kāds bija studiju process, ņemot vērā redzes traucējumus? Kā jebkuram studentam? No pusdeviņiem līdz pussešiem vakarā lekcijas, pēc tam atkal var būt paspējami ieskariet mājās kaut ko, uzmest uz zobu un tālāk uz treniņiem. Bet man ir priekšstats, ka studējot ir daudz jālasa. Jā, tas viss ir ar datoru palīdzību, jo man dators, telefons viss runā. Ir pielāgots? Jā, ir pielāgots tā, ka nav īpašu sarežģījumu jebkuru grāmatu vai kaut ko parastajā rakstā kā redzīgajiem izlasīt. Jo ir mūsdienās skeneri, lekcijas drīkstēja ierakstīt diktafonā, plus vēl bija grupai, kurā es studēju, piekomandēts asistents, jo mēs grupā bijām ļoti daudz cilvēku redzes traucējumiem. Un asistents visus mācību materiālus ierunāja diktafonā vai pārrakstīja no lapām uzvordu vai noskanēja un pielāgoja tā, lai jebkurš var izlasīt. Ko tavi pacienti, klienti saka, ka tu esi vairadzīgs? Tie, kas atnāk pirmoreiz, tie ir drusciņi skeptiski, bet pēc tam vēl joprojām, pat no prakses laikiem, kad es strādāju pirmajā slimnīcā, vēl joprojām meklē mani un pat aicina pie sevīm uz mājām. Ir cilvēki, kas uzskata, ka labāk iet pie neredzīga cilvēka, jo viņš labāk jūt ar rokām. Tu viņam var izstāstīt savu problēmu, un viņš pat nevadoties pēc tā, ko cilvēks ir izstāstījis, var atrast, kur, kas, kā, kāpēc, un to varbūt pat īsākā laikā nekā parasts masieris atrisinē. Kādi tavi sasniegumi karatē? Šobrīd es esmu, pēdējais sasniegums ir Eiropas čempionātā 3. godalga Serbijā. Maijā biju uz Eiropas čempionātu. Tā skaitos Latvijas sava stila pasaules un Eiropas čempions, plus vēl arī pirms Serbijas čempionāta esmu arī Beļģijas čempions. No, visai iespaidīgi. Ko tie teikt citiem, kuriem ir kādi funkcionāli traucējumi un kuriem liekas, nē, es nevaru? Skanēs skarbi. Sakos tiem zobiem, paņemt savu dzīvi rokās un pateikt sev, ka par spīti tam, ka man kaut kas ir savādāk nekā citiem, ar to es esmu arī īpaši. Un to pagriez tā, lai tas nebūtu defekts, bet būtu efekts. Kādi ir tavi sapņi, ko tu gribi vēl sasniegt? Profesionālā jomā gribētos atvērt savu sanatoriju. Lai būtu tā, ka nav tikai pieaugušiem vai nav tikai bērniem, bet būtu visiem pieejams vienas un tās pašas procedūras pakalpojumi. Un lai bērni kopā ar vecākiem varētu atjaunot un uzlabot savu veselību.
Jo, diemžēl, mūsu valstī bērni ir paši neaizsargātākie. Un par viņiem ir jārūpējis drusku vairāk nekā par pieaugušiem. Sporta jomā, protams, gribētos būt pasaules čempionam. Un vēlētos atvērt sporta centru, kur varētu visi cīņas mākslas veidi organizēt savas sacensības, seminārus. Un, protams, savam trenerim par godu gribētos atvērt vienu patstāvīgu, pilnvērtīgu zāli, kur varētu trenēties bez jebkādiem ierobežojumiem. Paldies, Mārtiņ! Novēlu, lai tavi sapņi piepildās. Savukārt, mums ir skaidrs, ka katra liktenis ir paša rokās, un tikai ir, kā Mārtiņš teica, jāiekožās tai dzīvē un jāiet uz priekšu. Aija ir juristi un sociālais darbinieks, neskatoties uz smagu hronisku saslimšanu. Sveika, Aija! Sveika! Jā, iepazīstini ar sevi. Es esmu Aija. Tad, kad man bija 3 gadi, es saslimu un man tika diagnosticēts artrīts, kas manā gadījumā noritēja diezgan smagi, ar deformācijām, ar stiprām sāpēm, ar nepārtrauktību šajā procesā. Un pusaudžu gadi bija diezgan sarežģīti. Ko nozīmē sarežģīti? Tas nozīmē, ka bija piepampušas locītavas nepārtraukti. Tas nozīmē, ka man sāka brukt gūžu kauli. Tas nozīmē, ka man pārvietošanās, jeb staigāšana kļuva arvien problemātiskāka un sāpīgāka. Tas nozīmē, ka to visu vajadzēja apvienot ar mācīšanos un pusaudžu gadiem kā tādiem. Un izmainīt to, lai man nesāpāt gūžas, tas prasīja tikai laiku. Un to laiku vajadzēja sagaidīt. Es sagaidīju, tās bija operācijas. Es sagaidīju laiku, kad mans organisms reaģēja tā, ka viņš locītavas pieklusa. Es varēju sākt viņas trenēt, es varēju sākt atjaunot kustību apjomu. Un es varēju turpināt iesākt to tikai daudz vienkāršāk un vieglāk. Kas ir tās pusaudžu sajūtas, ka tu esi tikai atšķirīgs no vienaudžiem, ka tu nespēji tik līdz ikdienas dzīvei? Man ir grūti pateikt, vai visiem pusaudžiem tā ir. Manā dzīvē vienmēr ir laimējies ar cilvēkiem, kas man ir bijuši līdzās, un viņi to visu ir ļāvuši daudz vieglāk pārvarēt. Un pēc skolas, tad tu pabeidzi, kas bija tālākais tavs ceļš? Tālākais ceļš bija tāda, ka es joprojām ļoti grūti pārvietojos ar sāpēm. Darba ceļš tas nebija, bija skaidrs, ka kaut kas ir jādara tālāk. Kad sēdiet mājās vienkārši nevien, un es sāku studēt. Es sāku studēt jurisprudenci. Sagadījās tā, ka tas bija pavisam netālu no mājas. Un studiju laikā jau viena pēc otras sakārtojās arī jautājumu par gūžu operācijām, par to, ka es dzīvoju ar daudz mazākām sāpēm, ar to, ka es varu daudz vairāk staigāt, vieglāk staigāt. Un pēc studijām jau lēnām sākās arī darba dzīve. Kā ir savienot studiju procesu ar veselības problēmām? Diezgan sarežģīti, bet ja tu esi sev to izvirzījis kā prioritāti, tad tas ir paveicams. Un, teiksim, tu jūti atšķirību attieksmē no pasniedzējiem pielaidēs, vai tomēr cilvēks ir cilvēks, neskatoties uz to, vai viņam ir vai nav veselības problēmas? Es nejūtu to atlaides, jo eksāmeni man bija jākārtot tieši tāpat kā ikvienam, ieskaitas man bija tieši tādas pašas kā ikvienam, un tas zināšana apjoms, ko no manis prasīja, bija tieši tāds pats kā ikvienam. Pēc tam bija skaidrs, ka ir jāsāk darba dzīve. Bet manī bija liela nedrošība par to, kā tas būs, jo manā pieredzē tādas nebija. Es pusaudžu gados vai studiju gados nebiju piepelnījusies, nebiju ierasties studiju darbi, un tas bija kaut kas pilnīgi jauns priekš manis. Mana darba dzīve sākās ar puslodzi. Man noticēja darba devējs pašvaldības iestādē. Es sāku ar pavisam mazu lietu par aprūpētāju HIV profilakses punktā.
Bet mani tā joma ļoti aizrāva. Savā aizrautībā es turpināju studēt, jau sociālo darbu joma, es turpināju pilnveidoties profesionāli, es strādāju ar vienu jaunus darbus. Sociālā dienestā līdz es sapratu, ka tā viena vieta nav vienīgā, kur es varu un spēju strādāt. Kāpēc tavuprāt ir tāds priekšstats, ka cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem ir grūti iejusties citu cilvēku vidē, atrast darbu? Kas ir tie iemesli? Pirmkārt, vislielākā problēma, protams, ir atkarīga no paša cilvēka, no pašapziņas, no paša vērtības apzināšanās, no ambiciozitātes, no tā, ko tu vēlies sasniegt. Un neapšaubāmi ir arī atkarīgs no tā, kāds ir sāpju slieksnis, kādas ir fiziskās iespējas. Un tad, kad ja izdodas sabalansēt to, ka tu pats vēlies kaut ko, un izdodas atrast to veidu, kā to realizēt, tad tajos gadījumos mana pieredze rāda, ka absolūti visas durvis atverās. Ko darba devējiem vai potenciāliem izglītotājiem vajadzētu ņemt vērā, ja pie viņiem vēršas cilvēks ar kaut kādu funkcionālu traucējumu? Es domāju, ka ļoti svarīgi uzdot pavisam konkrētus jautājumus, lai saprastu pavisam ikdienišas lietas fiziski, ko cilvēks var, ko nevar. Bet tā ir sākuma fāze, lai visiem būtu skaidri spēles noteikumi. Pārējais ir profesionalitāte, pārējais ir tas, ko tas cilvēks var iedot ar savām zināšanām, prasmēm, attieksmi un visu pārējo. Tad, kad ir sarkanās līnijas nospraustas, kad ir absolūti skaidrs, ko tas cilvēks fiziski var vai nevar, kuros brīžos ir grūtāk, kuros brīžos mazāk grūti, vispārējais aiziet kā ikvienam kolēģim. Pašlaik tu strādā atbalsta programmā Plec. Kas ir tavi pienākumi? Mani pienākumi ir rūpēties par to, lai tiktu iedzīvinātā mentor programma jaunajām uzņemošajām ģimenēm. Tātad tām ģimenēm, kas ir izdomājuši un spēruši soli, lai pieņemt savā ģimenē bērnus no bērnam, vai tā ir audžu ģimene, vai tas ir aizbildnis, vai tās ir arī adoptētā ģimenes. Un mans pienākums ir rūpēties, lai mentor programma pieredzējušas uzņemošās ģimenes būtu līdzās jaunajām ģimenēm šajā darbību uzsākot palīdzētu, kā tāds labs padomdevējs pirmajā brīdī, kas ir tas grūtākais. Paldies, Aija, ka dalījies ar savu stāstu un atziņām. Es ceru, ka tas būs kā labs motivators arī citiem. Cik no mums ir bijuši aiz polārā loka un sasnieguši to vēl ar riteni. Bet mūsu vidū ir tāds puisis. Sveiks, Jurģi! Sveiki! Jā, es zinu, ka tu esi darījis trakas un foršas lietas, neskatoties uz to, ka esi vairadzīgs. Pastāst par sevi. Ko tu dari? Kas tu esi? Es esmu droši vien cilvēks. Jurģis mani sauc. Un es daru vienkārši lietas, kas man patīk, un es neesmu tā domājis, ka tās ir trakas lietas, vienkārši. Zini, ka profesionālā ziņā tu palīdz ar vidas pieejamību, novērtē ēku pieejamību, palīdz konsultēt. Kas tas ir? Jā, un es pēc izglītības esmu būvinženieris, un esmu arī strādājis ar arhitektiem pirms Apeirona, un tādēļ no savas zināšanas varu arī izmantot šeit. Konsultēt arhitektus, būvniekus, kā veidot vidi pieejamu. Kāpēc ir vajadzīga pieejama vide? Pieejama vide ir pirmais nosacījums, lai cilvēki ar invaliditāti integrētos sabiedrībā. Jo vide ir pieejamāka, jo viņa invaliditāte savā ziņā atkāpjas un paliek mazāk traucējoša dzīvot. Kā tu vari teikt, tad, kad tu mācījies vispār izglītojušā skolā, neskatoties to, ka esi vajadzīgs, vai vide bija pieejama tev? Nu, es, piemēram, nekad uz tāfeles neesmu redzējis, un tā, protams, bija problēma, un arī no skolotāju un pasniedzēju puses tāda neizpratne. Un kāpēc es tur esmu? Jo es mācījos vēl 90. gados, kad vispār varbūt cilvēki ar invaliditāti nekur nefigurēja. Un man teica
mācies speciāli izglītojošā tādā skolā, lai būs vieglāk, būs labāk. Vai tomēr mana vecāka uzstādījums bija tāds, ka man ir jāmācās parastā skolā. Un... Kāpēc tas ir svarīgi mācīties parastā skolā? Nu, pirmkārt, tu esi sagatavots dzīvē, jo arī dzīvē neviens tev nedos kaut kādas varbūt atlaides zināmā mērā. Un otri ieguvēji, protams, ir pārējie bērni, jo man visi draugi ir bez invaliditātes. Un es domāju, ja viņiem kādreiz ir kaut kāda saistība ar cilvēku ar invaliditāti, viņi nedomā, ka tas cilvēks kaut ko nevar vai viņam nedrīkst pieskārties, viņš tur sadalīsies uzreiz. Tā kā man šķiet arī sabiedrības ir ieguvēji. Par šīm vienlīdzīgām iespējām arī izglītībā tev bija tāda savdabīga un, man liekas, ļoti laba akcija par izglītību, dodoties ar riteni uz Norvēģijas tālākiem ziemeļiem. Jā. Kā? Jā, mēs, es ar kolēģi vienu gadu izdomājām, ka vajadzētu veidot šādu akciju. Un mēs divatā aizbraucām uz Nordkapu, Eiropas ziemeļu galējo punktu no Rīgas. Un akcijas mērķis bija pierādīt to, ka varbūt es mācoties vispār izglītojušā skolā, neesmu ieguvis tādas robežas, kad es kaut ko nevarētu. Jo es zinu, ka bērni varbūt ar daudz labāku redzi, kā mani mācās speciālā skolā, un viņu tas dzīves skatījums varbūt ir daudz ierobežotāks. Ne jau dēļ tā, ka viņi nevarētu. Vienkārši viņiem ir pateikts, ka viņi kaut ko nevar. Un šis mērķis bija pierādīt varbūt arī ar savu piemēru, ka var, un arī sabiedrībai likt aizdomāties par to, kad, lai šos bērnus integrētu. Dažkārt liekas, ka divriteņu braukt ir bīstami arī redzīgam cilvēkam. Kā tu pielāgojies to ceļam ar šādu te barjeru, kā redzi? Jā, man daudz to ir prasījuši, un es nezinu, kā atbildēt, jo es jau no mazām dienām esmu braucis. Ir dažas, protams, vairākas problēmas, ar ko jātiek galā, un, bet jā, es jūtos diezgan droši. Nekad neesmu nekādu avāriju izraisījis, un varbūt redzes dēļ neesmu arī kaut kur nokritis vai tā. Cik kilometrus jūs kopā nominatīs? Šī akcijā mēs nominamies kaut kur 2100 km un 15 dienās mēs to izdarījām. Ievērības cienība. Tu vari pateikt, kas ir cilvēka robežas, kur viņas sākās un beidzās? Droši vien galvā sākās un arī beidzās. Jo cilvēks kaut ko pārvar, viņu tās robežas arvien plašākas un plašākas paliek. Kā tu teiktu, kā darba devējiem jāskatās uz cilvēkiem ar funkcionālajiem traucējumiem? Nu jā, nu pirmkārt jāskatās, ko šis cilvēks var izdarīt, nevis ko viņš nevar izdarīt. Un es domāju, kuram cilvēkam var atrast piemērotu darbu. Un varbūt ir nedaudz jāpadomā, kur no kā novietot galdu, varbūt vajag lielāku monitoru, varbūt vajag kaut kādas vēl līdzekļus. Nemeklēt varbūt tādus attaisnojumus, kāpēc neņemt šo cilvēku, bet meklēt šos te risinājumus. Jo to es visu laiku daru, necenšos tā apstāties un teikt, nē, nu nevaru un visu, bet nu, kaut kas jāizdomā vienmēr. Nu, kaut ko. Un cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem, kas būtu jāņem vērā, lai viņi iekļautos darba tirgu? Arī iet ar to, ka nevis ko viņš nevar izdarīt, bet piedāvāt, ko viņš var izdarīt un kaut kādus piemērus parādīt, ko viņš ir izdarījis. Paldies, Jurģi, novēlu, lai tavs nākamais mērķis tiek sasniegts, ja kā tu pats teici, tas ir tikai mūsu galvā šīs robežas. Šajā raidījumā uzzinājām dažādus stāstus un sapratām, ka katram no mums ir vajadzīgs tikai nedaudz atbalsts un drosme, lai īstenot savus sapņus gan hobiju, gan nodarbinātības līmenī.